Kā otro aicinu uz skatuves Aļonu Purvlīci, Risēbas 3. Kursa studenti un Brīm projekta sadaļas koordinātori. Hello everyone. Gonna... Labdien visiem, es runāšu angliski, jo šis ir starptautisks projekts. Šis projekts notika starp 5 dažādām skolām. Un kā jūs redzat nosaukumu, tas ir dzīvojamo ēku ilgtspējīga renovācija un uzturēšana pēc pabeigšanas un publiskā informācija. Projekts notika uz izpētes pamata, bet arī pilsētas arhitekti tajā piedalījās. Mēs ciešāk apslūkojām vienu ēku Purvciemā, vienā no Purvciema mikrorajoniem, un izvēlējāmies par piemēru vienu ēku no Dzelzavas ielas. Tātad, ko mēs varētu darīt ar šo ēku? Tā ir 602. Sērija, 9 stāvu māja. Piedalījās arhitekti, inženieri, studenti, audiovizuāla mediju studenti, arī uzņēmējdarbības studenti. Un katrs kaut ko deva. Šeit jūs attēlā redzat 5 universitātes, kas piedalījās no Dānijas, Polijas, Ungārijas, Lietuvas, Latvijas. Izveidojām 6 komandas no seviem, un visas šīs komandas bija jauktas. Mums katrā komandā bija studenti no dažādām universitātēm, dažādām fakultātēm. Katrā komandā bija kāds arhitekts, kāds uzņēmējdarbības students, kāds inženieris. Šeit jūs redzat ielu. Tas ir tas pats mikrorajons, par ko tikko Jorge runāja. Un šeit ar sarkano jūs redzējāt to ēku uz Dzelzavas ielā. Tā ir pašā Purvciema mikrorajona sākumā. Šī ēka ir viena no tām, kas tika uzbūvēta 67. Gadā. Šī sērija 602. Nav tā sliktākā sērija, tās nav tās sliktākās ēkas, kas mikrorajoniem tika radītas tajā laikā. Jāsaka, tas ir viens no labiem piemēriem. Šeit attēlā jūs redzat tuvākus attēlus. Tas ir tas, ko mēs atradām, kad mēs tur ieradāmies. Kā jūs redzat, ēka ir pietiekami veca. Ir, teiksim, kaut kādas problēmas ar ārēju lietošanu fasādē, grafiti uz fasādēm. Šeit jūs redzat, ka kāpņu telpu, tā ir it kā remontēta. Šajā gadījumā kāpņu telpa bija diezgan labā stāvoklī, bet ir arī redzēta sliktāka stāvokļa. Tāpat mēs pacēlāmies uz jumtu, lai redzētu, kas tur notiek, un mēs sākām savu projektu ar to, ka mēs aplūkojam, kāds materiāls tad mums ir. Pēc tam mēs apskatījāmies, kāds ir stāvu plānojums. No betona blokiem, rūpnīcā sagatavotiem betona blokiem māja būvēta visa sastāv no šiem blokiem. Un arī stāvu plānojums nav vienāds visā ēkā, tas attiecas uz blokiem, un ēka kopumā sastāv no it kā 3 blokiem. Un vienā tādā blokā ir vienā stāvā ir 4 dzīvokļi, pirmais, otrais, un otra puse ir kā pirmās puses pogulis. Un runājot par arhitektūru, tad augšpusē, tātad šī ir dienvidu puse, un no dienvidu puses, jāsaka, māja ir ļoti labs stāvoklis, tātad atvērtums, gaisma, saule. Un plānojums ir tāds, ka
katram dzīvoklim vismaz viens loks iziet uz dienvidu pusi. Problēma bija arī tāda, ka tie paneļi tanī laikā jau bija nolietoti. Mēs tātad neko attiecībā uz iekšējo plānošanu nevarējām darīt. Un tagad es pastāstīšu par tiem priekšlikumiem, ko mēs izstrādījām. Protams, mēs pētījām materiālus un skatījāmies, kā to, ko mēs gribam paveikt, paveikt ekonomiskāk. Un ne tikai ekonomiskāk, bet arī atrast līdzsvaru starp naudu un to, ko mēs gribam izveidot. Tātad mūsu uzdevums bija atjaunotā ēku, lai tā ir tiešām labākā stāvokli, bet, protams, ka gribas darīt ar ēku kaut ko vairāk nekā izpildīt tikai vienkāršas prasības. Šis ir pirmais priekšlikums, un, kā jūs redzat, pirmajā priekšlikumā jūs redzat tipisko plānu, kāds tas bija sākotnēji, un priekšlikums bija no dienvidu puses pievienot papildus balkonus un nojaukt dažas sienas, bet ne pilnībā, kā tādu kā atvērumu izveidot. Un pamatā mēs nevarējām mainīt visu iekšējo plānojumu. Jo, redziet, šīs te vidējās sienas un blakus sienas, tās ir nesošās, tātad tur mēs neko nevaram darīt. Un kāpņu telpa ir pa vidu tur, taču arī nu, mēs nevaram kāpņu telpu un kāpnes kaut kā pārvietot. Tātad šāds bija tas priekšlikums uztaisīt lielāku lifta telpu. Tātad tur bija, tā bija it kā dzīvokļa daļa, bet to mēs pārvērtām par lielāku publisko telpu. Un savā prezentācijā pie plāna es esmu uzrakstījusi tos pamatrisinājumus, kādus mēs veicām, tos jūs varat arī izlasīt, bet tie ir tikai informācijas nolūkiem, jo mums risinājumi bija gan jumta izolācijai, gan sijām un tā tālāk. Bet tātad, kā jūs redzat, pamatīdējā nodrošināt papildus izolāciju visai ēkai, ārējām sienām, tātad mēs arī aprēķinājām kopējo naudas summu, kas ir nepieciešama, lai to paveiktu. Citas komandas arī aprēķināja, cik ilgos gados var būt ieguldītās naudas atdevi, bet tātad 10 gadu piemēram šeit. Tas ir pirmais priekšlikums, un tā tas varētu izskatīties. Tātad papildus izolācija nav viss dārgākais risinājums. Arī visas komandas centās kaut ko darīt uz jumta, lai iegūtu papildu publisko vietu. Un šeit, šī vieta, kuru jūs redzat, ir saules paneļa, lai ēka būtu ilgtspējīgāka un pati varētu daļēji sev saražot enerģiju. Tā ir arī ārējā pasāde dienviddaļas ar visiem balkoniem augšējā daļā. Attēlā un apakšējā ir ziemeļu puse. Un jūs varat redzēt, ka pamatā vizuāli ēka izskatās jaukāk. Bet nu, tā ir tikai viena no lietām, ko mēs ar šādām ēkām varam darīt. Šis ir otrs risinājums. Pamatā diezgan līdzīgs. Arī šeit
daļa no dzīvokļa ir pārvērsta lielā plašā kāpņu telpā, un arī dienvidu daļā ir pievienoti balkoni. Bet, kā jau es teicu, ar šo iekšējo plānojumu mēs tiešām neko daudz nevaram darīt. Un tas ir tas labākais, ko mēs varam panākt. Šeit jūs redzat gan ierosinātos liftu izvietojumus, gan saules paneļus uz jumtiem, gan arī papildus publiskā vieta uz jumtiem ar apzaļumota. Trešais priekšlikums, man liekas, tas bija tāds, kurā mēs nojaucām visvairāk. Mēs te bija nolēmts atvērt šo daļu, tātad izdzēst vienu dzīvokli no stāvu plānojumu, un tā varētu būt dienvidus fasāde, bet nu vienalga dzīvoklis paliek mazāk. Tas pats ir izcinājums par publisko kāpņu telpu, sabiedrisko kāpņu telpu. Un tā tas varētu izskatīties. Šī komanda arī domāja, kā mēs varam it kā apvienot mājas, kombinēt. Un interesanti ir tas, ka sabiedriskā telpa, par kuru mēs visi domājam, kurai ir jāatrodās zemes līmenī, tad šeit komanda domāja, ka sabiedrisko telpu var izvietot jumta līmenī. Un tas būtu ne tikai augšējiem dzīvokļiem, bet visiem iedzīvotājiem. Šeit jūs redzat daļu, kurai var piekļūt tikai no jumta. Tā ir kā tāda kultūras vieta, kur mājas iedzīvotāji vairs satikties, sarunāties viens ar otru, noturēt kaut kādus pasākumus. Un diezgan liela šī telpa faktiski ir. Un tas ir iespējams tikai tādēļ, ka šai ēkai šī fasādes daļā nav logu, un līdz ar to var šādu risinājumu izveidot. Un šī gadījumā apakšējais stāvs vai zemes līmenis paliek brīvs. Nākamais risinājums, priekšlikums. Kā jūs redzat, tās pamatidejas visur ir vienādas ar balkoniem dienvidu pusē, bet šī komanda pievienoja arī balkonus citās pusēs, kā jūs redzat. Tā tas varētu izskatīties. Pēdējais priekšlikums ir šāds. Te ir papildus sabiedriskā telpa no šīs puses pievienota. Dzīvokļi daudz nav mainīti plānojumā, jo tas tiešām nebija iespējams. Un tā viņi panāca, ka māja izskatījās savādāk. Pamatā viņi nolēma izmantot krāsas, ekonomiski gudrs risinājums, un ēka izskatās savādāk. Tas bija par ēku izskatu, un šajā attēlā jūs varat redzēt un arī iepriekšējā, jo ka visiem risinājumiem bija zināmas līdzības, bet arī pat laikā interesanti risinājumi. Visos priekšlikumos mēs redzējām, ka mēs varam kaut ko ar šādām ēkām darīt, un tas nebūtu neiznāk pārāk dārgi. Man liekas, ka uzņēmējdarbīgas studenti rēķināja, kā, piemēram, mēs šīs mājas siltinām, tās patērēs mazāk enerģiju un ietaupot naudu uz enerģijas rēķinu. Tā investīcijas varētu atmaksāties kādos 10-15 gados. Bet, protams, viņi savos aprēķinos pieļāva, ka būs kaut kāds valsts finansējums,
Eiropas Savienības finansējums, viņi to sauc par Jessica, un pārējiem finansējumam būtu jānāk vai nu no dzīvokļu īpašniekiem, vai nu no kaut kādiem ieguldījumiem, bet es gribu vēlreiz uzsvērt, ka var kaut ko ar šādām ēkām darīt. Un šeit es jums vēlos parādīt tos tipiskos risinājumus, ko lielākais vairums komandu izmantoja. Augšā kreisajā stūrī ir šī īpašā detaļa balkoniem, lai aizstātu vecos ķieģeļus. Mājas ir ne tikai siltinātas, bet bez caurumiem, kāda agrāk bija uz balkoniem. Tāpat mēs ļoti piedomājām pie logiem, jo arī logi palīdz ietaupīt enerģiju, ja ir pareizi. Domājām par jumtu. Kā radīt un panākt to, ka jumts ir ne tikai siltināts, bet arī ilgtspējīgs? Un mēs domājām, kā pareizi novadīt lietus ūdeni. Bija arī tādi risinājumi, ka lietus ūdeni var arī filtrēt un izmantot kā kanalizācijas ūdeni. Šeit jūs redzat siltināšanas piemērus, un mēs sākām it kā ar tiem dārgākajiem risinājumiem, bet tam padomājām, ka ekonomiski nav viedi un gudri tā darīt, jo cilvēkiem, protams, par to būs jāmaksā. Līdz ar to mēs apsvērām, kurš ir labākais risinājums sēkai. Un šeit jūs redzat, kā mēs par to domājām, par šo siltināšanu. Ne tikai sienas, bet arī paneļu šūvju siltināšana, pagrabā arī siltināšana, lai samazinātu siltumu zudumu no dzīvokļiem. Arī papildus siltināšana jumtam, un kaut ko var arī uz jumta uzbūvēt. Bet kopumā šis projekts bija ļoti noderīgs, jo mēs konstatējām, ka mēs diezgan daudz varam darīt kaut ko ar šīm ēkām, un galu galā tas nemaz nesanāk tik dārgi. Dažas no komandām arī izstrādāja veidu, kā uzrunāt ar cilvēkiem, jo, piemēram, cilvēki tieši tur dzīvo, kā tad mēs varam māju siltināt, kad cilvēki tajā vēl dzīvo. Bija, piemēram, priekšlikums, ka kā cilvēkus teiksim pārvieto uz nu, negluži salažām, bet dažādām konstrukcijām, dzīvokli pa dzīvoklim, nevis visu uzreiz. Un, jā, es gribu vēlreiz uzsvērt, ka ir ļoti daudz, ko mēs varam ar šīm ēkām darīt, protams, arī daudz, ko nevaram darīt. Bet jāsaka, ka šī tiešām nav tā sliktākā ēka, kā mēs sākumā domājam, un ar to kaut ko var panākt. Paldies!